Tavs mežs ir vairāk nekā īpašums. Tā ir dabas varenība un skaistums, kas nododas mantojumā paaudžu paaudzēs. Parūpējies par savu mežu un uztici to pata profesionāļiem. Mēs strādājam pēc ilgtspējīgas mežsaimniecības modeļa. Savu darbību sākam un beidzam ar meža stādīšanu. Jau 25 gadus pata rūpējas par Latvijas dabas vērtībām. Apsaimnieko mežu gudri kopā ar pata un seko līdzi tam, kā tavs mežs tiek sagatavots nākamajām paaudzēm.